Hei, hei, hei! Ko sveicināti, mani dargie skatītāji, kā iet Spelmans, un es zinu, ka jūs negaidījāt tieši šo spēli, kur es tagad spēlēšu, jūs gaidījāt kārtējo video sēriju no The Sims 4, bet es, skatītāji, esmu izlēmis spēlēt Outlast Whistleblower, jo, es tagad spēlēšu tā kā divas spēles paralēli, vienu es spēlēšu The Sims 4 un otru šo Outlast Whistleblower, un ja sanāks, es liekšu vienā dienā, piemēram, divas video, viens video būs par Sims un otrs video būs par Outlast, vai arī vienu video dienā, tas būs Outlast vai nu Sims. Jums noteikti varbūt rodas tāds jautājums, kāpēc tieši Outlast Whistleblower? Varbūt kāds no jums atcerās, ka es biju savā vecajā kanālā spēlējis oriģinālo Outlast, un tā ir vienkārši viena fucking bēdājas horror spēle. Es jums teikšu, labi, es nezinu, vai viņi pārspēja Amnesia The Dark Descent, kuru es biju spēlējis. Outlastam, es nezinu, cik man sērijas bija sanākuši, un ap kuru gadu un ap kuru laiku es viņu biju sācis spēlēt. Es reāli neatceros, bet es varbūt jums īsumā pastāstīšu, par ko tā oriģinālā spēle bija un kad viņi iznāca un kas ir izdevēji. Tātad Outlast. Kas ir vispār Outlast? Outlast ir pirmās personas izdzīvošanas šausmu spēle, izstrādātāja un izdevēja ir Red Barrels. Izlaišanas datums ir 2013. gads, 4. septembris. Un par ko bija stāsts tajā oriģinālajā spēlē Outlast? Tātad ārštata izmeklētājs žurnālists Miles Upshur, jā, jūs atceraties to trako čalīti, kuram nācās piedzīvot visādus piedzīvojumus, tur, nezinu, satikt tur trakos tos individus, tos pacientus, tos trakos daktarus, kas jiem skrēja pakaļ, bet jā, viņš bija saņēmis anonīmu tā kā ziņojumu, ka necilvēcīgi eksperimenti tiek veikti Mount Massive patversmē. Tā ir tā kā psihiatriska slimnīca, kas pieder bēdīgi neētiskai Markov korporācijai. Tātad, jā, tur, es nezinu, tā ir, man liekas, kā ko ar pamestā psihiatriskā slimnīca, par kuru neviens reāli nezina, ka viņi atrodas kaut kur uz fucking kauna vai kaut kur, nezinu, kurā reālā sūda bedrā, par kur neviens nezina, neviens tur nebrauc, neko tur meklēt. Labi, tur bija braukuši it kā svati, bet, tie svati bija visi miruši, jo tajā fuckinējā psihiatriskajā slimnīcā tur visādi tur trakie tie individi, kā es jau biju minējis, visādi tie trakie psihopāti tur apgrozās apkārt un kaut kādi vēl ļaunie gari tur lido un tur vispār, pilnīgi L, es jums teikšu. Un spēlējot to Outlast, tas bija īstenībā baisi, tur bija tie vairāk tie jumpscare. Man ļoti nepatika tie, kas man tur centās nogalināt, kas man tur skrēja pakaļ, bija tāds resnējs, tāds liels, tāds kaut kāds, nezinu, izdzimtenis, tas kroplis, kurš man visu laiku bija saukājis par sivēnu. Man bija ļoti patīkami redzēt to skatu, kad viņu reāli izšķēra tas tā ļaunais gars, tas spoks kaut kāds, nezinu, viņš bija kaut kāds dēmons, kaut kas tur klīsta pa to te fucking no slimnīcu, un kas man vēl nelika mieru? Man nelika mieru tas trakais daktars, tas ārsts, kas bija apsēsts ar eksperimentiem, kurš veic vienkārši, fucking kaut kādus necilvēcīgus eksperimentus uz tiem tā pašiem pacientiem, tur grieza viņam rokas, tur acis, kaut kādas iekšas, tur viņam izgriez ārā, un tas fuckinais pāķis man arī visu laiku bija skrējis apkārt slimnīcē. Vienu reizi viņam izdevās man noķert, vairākas reizes, jo es biju vairāk failojis, un tas fucking idiots man bija nogriezt 2 pirkstus, man liekas, toreiz 2 pirkstus vai 3, es neatceros, bet, tas bija vienkārši fucking traki. Īsāk sakot, tam galvenajam varonim, vai viņš bija izgājis daudz kam cauri, un visbeidīgākais bija tas, ka spēles beigās, kad jau viņš bija ticis gandrīz izejai tur, viņš bija vienkārši, pirmkārt viņš bija ļoti sliktā stāvoklī, viņš bija gandrīz kā reāli pusmiris, jo viņu tas fuckinais, tas ļaunais gars bija izmētājis, nezinu, tur reāli viņi izmētājis pa visu šo te ēku, un viņam bija ļoti grūti, viņam bija lausti kauli un tā tālāk, bet viņš redzēja, ka bija atbraukusi kaut kāda specvienība, kaut kādi svatinieki, un tur bija kaut kāds čalīts invalīdu krēslā, es neatceros kas, bet tie svatinieki viņu nogalināja, nošauja vienkārši, tāpēc, ka viņi padomāja, ka tas te Miles ir viens no tiem te trakajiem pacientiem, tiem psihajiem, un ka, nezinu, vēl apsēsts ar to ļauno garu, un tāpēc viņi nošauja, un tas bija reāli tik skumīgi, jo es gandrīz vai biju sācis raudāt, labi, nē, bet man bija ļoti skumīgi, jo žēl tādu cilvēku, ļoti žēl. Žēl, labi, ok, tas bija par to oriģinālo Outlast, un tad par šito Whistleblower. Tātad Whistleblower ir DLC,
downloadable content, lejuplādējams contents, kur jūs, piemēram, ja jums ir oriģinālā spēlē Outlast, tad jūs varat nopirkt to te whistleblower. Jā, starp citu, whistleblower tulkojas latviski ziņotājs, ja kāds no jums nezina. Ja? Jūs varat nopirkt whistleblower, piemēram, Steamā. Tur atsevišķi, protams, viņš ir jāinstalē, bet whistleblower, es jums pateikšu, ka tā nav tā kā otrā daļa Outlastam. Tas ir tā kā prequels pirms tam, kas bija noticis, pirms, kad bija apbraucis tas te Miles, tas izmeklētājs to slimnīcu, reāli pirms visa, kas bija noticis. Jo es jums vēl pastāstīšu iemeslu, kāpēc viņš bija apbraucis vispār uz to trako slimnīcu un tā tālāk, kas viņu reāli tā kā aizved līdz turienei. Un par to whistleblower arī pastāstīšu, ka viņš ir iznācis 14. gadā, reāli pēc 1 gada, 4. maijā, un izdevēja izstrādātāji ir visi tie paši, Red Barrels, un šeit būs stāsts par galveno varoni Vailonu Parku, kurš ir programmētājs, strādā, es nezinu, kas viņam reāli, kā viņam ienāca prātā strādāt tajā fucking patversmē, tajā fucking psihiatriskajā slimnīcā, bet, es nezinu, man liekas, ka es nezinu, par ko viņš bija reāli domājis, un tā nebija reāli labākā izvēle tur strādāt. Bet, viņa darbs bija uzturēt morfogēnu dzinēju, kaut kādu sistēmu, es nezinu, kas kontrolē sapņus tiem te pacientiem, tiem individiem, kad viņi ir bezsamaņā, tad viņiem jāstāsta visādus murgus, un tad viņi kļūst vienkārši tādi traki un agresīvi. Un pēc nelielas pieredzes strādājot tieši ar to sistēmu, viņš un ar to visu neērtu spīdzināšanu viņam vienkārši apriebās, un viņš anonīmi sūtīja ēpasta ziņojumus tajam te izmeklētājiem Milesam Apšuram, lai atklāt tās visas aktivitātes, kas notiek šajā korporācijā, jo vienkārši nevar pieļaut, ka šitādas aktivitātes notiek, un tāpēc pareizi viņš darīja tas te Vailons Parks, ka viņš sūtīja ziņojums visus šos te spoilerus tajam te izmeklētājiem Milesam Apšuram. Un vēl viens iemesls, kāpēc es izvēlējos spēlēt Outlast tagad ir tāpēc, Outlast Whistleblower ir tāpēc, ka es nezinu, varbūt kāds no jums zina, bet ļoti, ļoti drīz šajā gadā, 25. aprīlī, iznāks otrā daļa Outlastam. Es vienkārši skatītāji nevaru sagaidīt, kad iznāks tā daļa, un tur, protams, tas skatīsies tā kā turpinājums. Man liekas, ka pirmajā daļā, man liekas, tur būs pavisam jauni varoņi, tur nebūs tas te Miles Apšurs. Varbūt tur būs kaut kāds iesākums tāds, tas moments, kad nogalināja nošauto Miles un kas tur tālāk turpinājās, kas bija pēc tam noticis. Un vēl ko es biju aizmirsis pateikt, ka platformas jūs noteikti visi ziniet, ka Outlast var spēlēt ne tikai uz datoru, bet arī uz PlayStation 4 un arī uz Xbox, man liekas, vai arī nē. Vai arī otro daļu Outlast varēs spēlēt uz Xbox. Labi, nav svarīgi, bet arī uz PlayStation 4. Ok, tad sāksim, tad New Game Whistleblower, es jau te biju iesācis, vienkārši biju testējis spēli, kā ar grafikām un tā tālāk, kā izskatīsies, jo es uzliku gaišumu uz maksimālo, to gammu, tā lai jūs varētu visu redzēt, jo es negribu likt pilnīgi tumšu, jo neko nevarēs reāli saredzēt un tā tālāk. Es nedomāju, ka esmu kaut kāds mīkstais, kurš vienkārši negrib, kuram bailes no tumsas un tā tālāk, bet nē, es gribu vienkārši, lai jūs visu redzat, kas te notiek, lai nebūtu tas tumšums. Labi, beigšu bazarēt, man liekas, te atkal kaut kāds 5 minūtes nobazarēju tā vienkārši pa tukšo, bet labi, sāksim. New Game Whistleblower. Tā, ok, tad mums uzreiz dodas difficulty, sarežģība, cik mēs gribam, lai spēle būtu sarežģīta, piemēram, normal, hard, nightmare, insane. Es, protams, neņemšu insane, tāpēc, ka es zinu, ka tas būs ļoti, ļoti grūti. Man būs pilnīgs rage un failoši visu laiku, tāpēc es ņemšu normal. Jā, normal for noobs, jā, priekš noobiem tā kā es. Ok, jā. Es nezinu, cik šī sērija būs ilga, varbūt 20 minūtes apmēram, vai vairāk, bet tad jau redzēsi. Neieskaitot, protams, to garo ievadrunu, ko es biju stāstījis par pašu spēli. We don't have to wake up.
but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Jā, tas bija tu, kas man iepļaukāja pa seitu stulbais Dauni. Es nezinu, ko viņš tur izdarīja, bet man liekas, ka viņš nolaizīja viņam ausi. Fucking gejs. At the engine, they said Hope made a lateral ascension. What do you hope? You're not happy about it? No. Shit. Come on. Ok, tad kur mēs tā kā redzam, šitais ir tas čalīts Park. Tas mūsu galvenais varonis tagadējs, kas sūta šito ziņojumu Milesam, kurš vēl, protams, nav apbraucis to slimnīcu vai izmeklēt, kas notiek tajā fucking patversmē. Jā, Veilons Parks. Tas ir tas, kas tagad raksta. Ok, press left mouse. Oh shit. You have been exposed. Es apsolu, es nestījos nekāds porņīgs vecīt. Labi, es kaut arī skatījos porno, bet tu man iztraucēji, tu motherfucker. Labi, ok. Tā, kas mums te kafija? Kafiju mēs izdzērām. Mans laptops tas tālcerams, ka viņu neviens nepaņems. Un jā, kur ir tā visādas. Šitā ir tā sistēma, ar ko viņš nodarbojas. Jā, software. Restricted to authorized personnel only. Ok. Labi, ok, tad dosimies. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Jā, tu What are saki. you doing in here anyway? I thought you were just a software guy. Kāda tev starpība, ko es te daru? Tā nav it's not your business, man. Es te daru, ko es gribu. Es atnāku šeit un es skatos savus porno video. Ja tev kaut kas nepatīk, tad tinies prom, ja tu visu laiku man tas talko blakus un stāvi. Labi, ok, dosimies tad uz to vietu, kur mūs gaida. We're not be giving, he's been right so far. Sveiki, čalīši, kā iet? Jums stilīgas maskas, varbūt arī varu, kādreiz jūs varbūt man arī iedosiet tādu, un es arī būšu tāds cool čalīts. You're Wayland Park, aren't you? Jā, tieši tā. I'll tell them you're incoming. Es nebiju atbildējis, tāpēc, ka es biju aizņemts ar mājaslapām. Es skatījos daudz interesants video, kur notiek visādas pusplikas lietas. Ļoti labi izskatāties, apsargkungs. Viss gatavībā, bet man ir ļoti bēdīgas ziņas jums paziņot, ka esmu ekstrasens un ka jūs varbūt iespējams mirsiet kaut kad drīz. Ok, labi. Labi, pietiks mundēt. Ok. Press hold left button mouse to open. Ok, atveram durvis, ejam tālāk. Labi, iesim ātrāk savādāk, es nezinu. Christ, Wayland, hurry up. They're waiting on you. Nu labi, ak, Dievs, kādu starpību pagaidīs, taču nekas nenotiks. Šeit, visu uzmanību uz mani skatītāji. Labi, es atvainojos, ka es kavēju šeit. 15 seconds? Ok, tas varētu vēl 15 sekundes kaut kur pastaigāt, nezinu, patrolot. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head. Call into the chamber, ask them to delay. No, I don't need another performance. Jā, tikmēr viņš, nezinu, uzhako sistēmu. Uzstāda vīrusus un tā tālāk. Are we happy, Mr. Park? Nē. Steve? Es neesmu priecīgs, vecīt, ja tu man maksātu vairāk, man būtu prieks, lielāks prieks šeit strādāt šajā fucking sūtbedrē. I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Paldies. Fuck me, they're bringing him in. Ok, kā mēs redzam, tur ir tas te kārtējs kaut kāds, nezinu, eksperiments tur notiks, tāpēc viņi izmanto vienu no tiem pacientiem. Jā. Mums tikai uz to jāstājas. Wow! Shit. Bet ziniet, man viss
Man kaut kā liekas, ka šeit būs kaut kāds déjà vu. Calm yourself. This is a high security. It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr. Park. Jā. Head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. Jā, tas ir ļoti labi, ka šeit ir apsargi. Paldies, ka jūs tādi esat vispār. Jūs mani pasargāsiet no pilnīgi visa. Bet nu es ļoti šaubos. Good. Positioning imaging plates. You're finished, Mr. Wayland Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Nu, paldies par komplimentu, vecītis. Tā bija centies fucking atskrēst uz šejienu, un man tikai vajadzēja kaut ko jums uzstādīt sistēmu un viss. Un tas ir tā, tas ir, kā jūs man atmaksājat? Labi, jā, tā. Kā varbūt, nezinu, ierod man 5? Tu neesi tas fuckinais idiots, kas man laizīja ausi gadījumā. Tas fuckinais gay. Eyes on the floor, one foot in front of the other until you're back in your hole. Labi, okei. Tā kā es nekur tu tālāk vairs nevaru aiziet. Labi, tad iešu apakaļ. Walk away, Wayland Park. Labi, es tinos prom, es tinos. Viss, okei. You need to exit the room, sir. Okei, es zinu, kas man jādara. Jūs man fucking visu laiku sakat, nezinu, ka man ir jāiet prom. Visi tā. Labi, es zinu, ka tas ir super. Ziniet, tas ir top secret, top noslēpums, kas tur notiek, un es to ļoti labi saprotu. Tāks. Okei. Laikam iesim tad apakaļ. Jā, mums jāiet apakaļ uz savu fucking office. Alright. Telling stories outside of class. Wow! Ew, es apsolu! Es nesties nekāds porņikus. Mr. Wayland Park, consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Oh, nu fuck, nopietni slaplaps man izmaksāja fucking 1000, tu idioti. Firewall patch would Pirks be enough jaun. to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the Morphogenic Engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Wayland. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Wow, shit. Es atvainojos skatītāji, ka man vajadzētu pātrināt, ja man zvanīja telefons, un sorry par šo tā. Jā, kā mēs atzējām, viņu ir atklājuši to, ka viņš bija sūtījis tos te ēpasta ziņojums noslēpumaini. Plus viņa atspārdīja, un tagad viņam liek skatīties visādus šitādus murgus. Oh. Okei. Un tagad viņš ir vienkārši tāds pats eksperiments kā visi pārējie. Lai gan cik tas skumīgi nebūtu, bet... Jep. Un rekur mūsu vecais spoks. Mūsu vecais labais spociņš skatītāji. Ak, Dievs, kā man viņš ļoti bija pietrūks, jūs pat nevarat iedomāties. Mani dārgie skatītāji, kā man pietrūk tas fuckinais ļaunais gars, kas šeit lido un čilo apkārt un galveni visus pārējos. Ok. Sāksim filmēt tiešraidi. Mēs esam live. Oi, šitā kamera un šitas viss skats. Oh my fucking god. Tak, mums man liekas, te bija kaut kas rakstīts, ja? Tak, notes. If I die. I fucked up. Labi, es to nelasīšu skatītāji. Jā, nezinu, tas vienkārši ir tā kaut kāds ziņojums, ja viņš būs nomirst, tad tas ir tas, nu, lai izlasa, nezinu, tur viņa draudzene vai kas. Bet, nu, labi, nelasīšu, ok.
Labi, mums nedrīkst arī tērēt baigi bateriju kamerā, jo mums tas parasti ātri beidzas, un kad vispār beidzas baterijas, tad nu ir vienkārši dirsā, un tad jāmeklē kaut kādas jaunas tēki. Wow! Jau, smukulīt, sen neesi redzēts, tu man esi tik ļoti pietrūcis. Tā, ok. Labi, paldies, ka atvērāt durvis. Tā, es drīkstu pateikt tev, paspiedīs man roku, vismaz tu neesi ļauns un tu negribi man nogalināt. Ok, tā, varam durvis vaļājam tālāk, un šeit jau mums ir gaiši. Tā, kas aizvērš durvis cieta, ja nu pēkšņi tas te čalīts, tas te psihopāts izdomā man tomēr noslapkavot vienkārši randomā. Tā, wow. Te notiek visu kaut ar trokšņi, kāds bļau un tā tālāk. Baterejka manā, mazā. Sveika baterejka. Labi, tas ir ļoti labi. Es nezinu, vai man liekas pārāk gaiši skatītāji, vai arī, es nezinu. Nē, it kā jau nav baigi traki. Labi, ko es visu laiku slēdzu uz kameru? Jo man liekas, ka ja ir tik ļoti gaiši, tad man liekas, ka grafika paliek nekvalitīvāka, bet nu, viņš kā nekā tagad filmē uz kameras un jūs paši saprotiet, kā ir. Wow, kas mums tur pa orgijām notiek? Tur kāda cenšas nogalināt, tur ir cik viņi kaut kādi fucking 3, 4, 5, 6 purni, vai vairāk, ka tur viņam tur vesels tusiņš notiek. Wow, kāda mums te vārdarbība, un rekur kārtējs smukulīts uz mūsu stalko baigi pēt, un viņš laikam, nē, jūs man nedabūsiet, neceriet, es nebūšu uz tā galda, es jums neļaušu man izgriezt orgānus, nu viņi uz manim skatās tā kā, ziniet, uz tādu pilnīgi pretēji cilvēku, kurš ir tāds izskatīgs un tāds pilnīgi svaiga gaļa, jā, un man tagad iesvētīs, jā, fuck you, motherfuckers. Wow, shit, te jau kāds skrēja, es domāju, ka viņš skrējas man nogalināt. Wow! Jopcik, tas ir tas te fuckinais spoks. Oh shit. Vai malā. Fuck off. Oh god. Ideāli ciet. Man ir jāmūk skatītāji, tas fuckinais spoks. Viņš man skrēja pakaļ, es nezinu, viņš man vēl projām skrēja pakaļ, man nav nejausmas, bet... Kā lai es tur tieku? Help me! Help! Tā, te ir kaut kāds durvis. Yo, motherfuckers! Man tad cenšas fucking noslapakot. Here, take the blade. Keep it rounding our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. Labi, es labprāt pievienotos jūsu terapijā un pagrieztu orgānus kaut kādam random dakterim, man liekas, tas ir kaut kāds viens no tiem darbiniekiem, bet man kaut kā arī negribās. Un es arī gribu jūs pabrīdināt, ka šis tiks izlikts internetā un redzēs, ar kādām lietām jūs šeit nodarbosties, bet es nezinu, kurā mājaslapā es kaut kādu šitā tipu video varētu likt, bet tas būtu īstenībā diezgan ideāls materiāls, un jūs motherfuckers vienkārši, jūs fucking ieliktu, nezinu, jūs fucking izkastrētu un, fucking iznīcinātu. Tad kas mums šeit tāds ir? Jo, vecīt, šeit mums diezgan tādi, nav diezko ļoti draudzīgi cilvēki šeit, viņi ir ļoti bīstami, ar šitiem labāk nepīties. Es nezinu, varbūt šeit ir kaut kas tāds, ko es varu atrast. Nezinu, ko varbūt papildus baterejka, ne? Nav? Labi. Tad lai jums izbaudiet, nezinu, jūsu terapijas seansus, lai jums te jautri iet, ja es tad iešu, jūs izklaidēties. Wow, vecī, tu man nelaidīs ārā? Kad lai es te tieku? Tur ir izēja. Kur tu bija? Kur ir vēl viens durvis? Lolas atvainojas skatītāji.
Jā, kā vienmēr nofēloju tā. Ok. Kas? Wow, shit, vecīt, man fucking nobiedēja. Wow. Un forši, tu esi. Pai malā, man vajag tikt ārā. Oi, es atvainojos, skatītāji, es biju spiedis nepareizo pogu. Oh shit. Ai, ideāli. Viņš man nogalināja. Pierādēt, es atvainojos, skatītājs, biju spiedis fucking nepareizo pogu, lai skrietu. Man vajadzēja ieslēgt kameru. Aha, es zināju, ka tu celsies. Tavs jumpscares neizdevās, vecīt. Haha, es aizvērs durvis ciet. Oh, shit, re, kur ir durvis? Oh, fuck, viņš ir fuckinais psihopāts, skatītāji. Shit. Jā, es aizmirsu ieslēgt kameru, sorry, skatītāji. Tāks. Tā, kur mums te tālāk jāiet. Es nezinu, vai tas čalīts ir vēl projām tur, bet man šķiet, ka viņš vēl tur kaut kur apgrozās apkārt, un man vajag būt ļoti uzmanīgam, jo tie idioti vienkārši tāpat, ziniet, nu, viņi neaiziet prom, viņi ir vēl projām, tad tusējās. Fucking nopietni, jā, viņas vēl var ciet šitās durvis. Re, kur ir, jā, ideāli, kā es tā nepamanīju uzreiz. Tak, ieslēgsim gaismu, tā lai te varētu redzēt. Tak, šeit mēs nevaram. Get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here with it. We don't even know the radio works. Hey, motherfuckers, you're getting exposed. Use the shortwave radio in the prison. Labi, mums ir jāizmanto kaut kāds radio, kas atrodas kaut kur cietumā, kaut kur, nezinu, lokeros. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll? Jā. Tas abstrakts izklausās pēc kaut kāda totāla sinistera, es jums teikšu. Tā, mums ir kaut kas jauns, kaut kāda nauti, man liekas, ne? Jā, a radio in the prison. There's a radio in the prison shortwave. If it's electronic, I can make it talk, make it work from me. The whole please, I'm coming home to you, blah, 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 but there's a... Ok. Labi, te viņš te ziniet, kā viņš raksta tos notus, tas ir gandrīz kā kaut kāda dienas grāmata, kā, nu, ka viņš tur raksta tur visus tos te piedzīvojumus un tā, kā viņam gāja. Un cerams, ka es šeit nesatikšu kaut kādus fuckinos, nezinu, visādas brīnumus, kaut kādus ļaunos garus, nu labi, ļaunotos poku mēs esam satikuši, un tad vēl ko ar fuckinom slep kaut kurš mums skrēja pakaļ, tas bija tas te viens no tiem pacientiem, un jā. Oh, fuck. Viņam visu laiku tie gļuki. Labi, te bez gaismas mēs nevaram, te man vienkārši jāieslēdz kamera. Jo, vecīt, tu man nedarīsi šo pāri, vai ne? Nu, es ceru, ka nē. Tā, kas mums ir jāpabīd šitais. Bīdam. Bīdi, vecīt, wow! Es tevi gan nepamanīju, tu tur visu laiku esi bijis? Nu, tu arī izskaties tāds, nu, neizskaties agresīvs, tu man nesatīs, jā? Paldies Dievam! Bet tu man bišķiņ tā kā, nu, bišķiņ nobiedēji, es tev negaidīju, ka tu tur stāvēsi. Bet labi, ejam tālāk. Tā, šeit mums vairs nevajag gaismu no kameras, te mēs visu redzam. Tā, mums jāatrod tas radio, un es apskatīšos kārtīgi visu pārmeklējuši, varbūt es atradīšu bateriju, jo atrast bateriju tas ir diezgan ļoti noderīgi tā, ka es aizvēršu durvis ciet laikam. Jā, lai viņas ir ciet. Labi, pieņemsim, ka šeit baterijas nav, un ejam tālāk. Ejam tālāk, es kaut ko laikam dzirdēju. Tas atkal tas fuckinais spoks. Šeit ceru, ka viņš šeit nebūs, bet nu man jau nekas cits neatliek, man jāiet tikai šeit. Tā, šitās durvis ir aizslēgts, ciet. Te vispār nevar tikt. Tas ir arī ciet. Šeit ir aizslēgts.
Oi, viņam visu laiku šitās fuckinās galucinācijas un tur kaut kāds lauzās iekšā. Es labāk aizvēršu durvis ciet. Oh, jau, vecīt. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Nu, zini, Let's get out of here together. es nezinu, vai ir vērts tev palīdzēt, tāpēc, ka tu nezini, cik daudz šis galvenais varonis ies cauri, un tu tikai vienkārši tur fucking vari stāvēt un mirst nost. Tā, press left mouse button to activate airlock. Ok. Nospiedīsim podziņu. What's this button do? Jā, šeit mēs varam tikai skatīties, kā viņš tiek nogalināts. Jā, jauki. Te nav baterijas? Interesanti. Tā, mums kaut kas atkal ir nautos. Te mēs varam paslēpties skapjos. Ok, tad viņi jau novāc, jā? Pastīsimies, kas mums tur nautos ir piezīmēs. The doctors are sick. Jā, es nebīnos, ka tie doktori ir fucking slimie. Viņi ir tādi paši kā tie pacienti, apmēram. Viņiem vienkārši nav dzīves, viņi dara visādas trakas lietas. Labi, šeit tad mēs esam visu izdarījuši. Cik es saprotu, tad iesim ārā tūlīt. Wow. Atkal viņš, jā? Nopietni. Oh, God, vecīt, kāpēc tu man... Oh, shit, vecīt. Kāpēc tu man nekad neliec mieru? Oh, ideāli, tagad tur ir ciet, jā? Ak, Dievs. Oh, Jesus. Oh, izstāst, ka esmu aizbēzli viņu prom. Oh, cik labi. Vienkārši ideāli. Tu man nedabūsi šeit. Oh, fuck, man ir jāskrien tālāk. Vecīt, kur tu skrien? Es tev skriešu pakaļ. Nē! Tu man ieslēdzi šeit iekšā, es netikšu vaļā. Fuck! Damn! Un mēs, protams, neesam tik gudri, ka mēs rekur varētu paņemt kaut fucking skapi vai krēslu un izsist logus vai pilnīgi izlauzt tās durvis un neskriet prom no šitā trakonam. Bet nē, mēs to, protams, nedarīsim. Lai gan cik tas stulbi neizklausās, bet tas būtu, protams, gudrākais, ko es tagad varētu darīt. Tā, kas mums šeit? Dokuments. Jauki. Collected documents. Labi. Es visu laiku filmēšu. Es būšu tā kā, ziniet, tā kā vlogeris. Esat laipni lūgt manā vlogā. Es tagad atrodos fuckinajā patversmē psihiatriskajā slimnīcā, kur pārvietojās visādi slimiķi, trakie psihopāti, kur cenšas man nogalināt, bet, paldies Dievam, ka tie nav visi tie pacienti, ka varbūt tikai daži no viņiem, kuriem patīk galināt viss pēc kārtas. Jā. Ok, šeit mēs vairs neko nevaram padarīt. Te kāds dročī? Wow. Te kādu reālu dupsais skatītājs labāk. Es negribu to visu klausīties. Man nevisai patīk tas viss hardcore variants. Un, jā. Ok. Objective use the shortwave radio. Nu labi, mums ir jāatrod tas fuckinais radio. Bļāviens, kur viņš ir? Man vienmēr ir bijusi tāda problēma skatītāji, ka esmu dažreiz ļoti pat neuzmanīgs, ka es palaižu visu laiku kaut ko garām, tāpēc atvainojos. Es atvainojos par to, ka es vienkārši tupi skraidīšu apkārt. Paskaties, ko es atradu. Es atradu bateriju. Kāda laime, baterejka. Esmu vienmēr fucking priecīgs tevi atrast. Kāds seksīgs dupsis, jūs paskatieties skatītāji. Labs skats, ne? Tā, ok, man te ir jāizdomās. Ziniet, kā varbūt te ir kaut kur jākāpj. Ja te ir visādas, šādas kastes un te, kur te palecis, un viņš, protams, ir spējīgs uz viņām uzkāpt. Un varbūt mums jāpārvietojas kaut kur pa augšu. Šitā viņš nevar uzkāpt. Nu jā, protams. Ok.
LOL skatītājs, man liekas, es te visu laiku biju čakarējis, meklējis, kur man tālāk jāiet, un izrādās, ka tas bija fucking virs manas galvas, nu vienkārši forši. Ok, jāieslēdz kamera, gaismu, jo te ir tālāk tumšs. Jā. Ok. Šeit ir vēl projām tumšs. Tā, kas mums te tāds interesants? Es, man liekas, kaut ko dzirdēju. What the fuck? Kas tur pie velna? Kas par čalīti? Tas nav tas fuckinais trakais dakteris? Vai tas ir kaut kāds viņa dēls? Vai tas ir tas pats dakteris, tikai viņš izskatījās savādāk? Fui. Es jau atvainojos skatītāji, ja jūs tagad ēdat, es noteikti esmu jums sabojājis apetīti, rādot jums šitādas brīnums šeit uz galda. Bleh, vienkārši fucking disgusting. Un te ir visādas šitādas te, visādas te karātūs šeit notiek. Man liekas, ka man... viņš te vāra vakariņas. Viņš vāra pastieties, viņš taisa ēdienu, tāpēc, ka... Šeit ir atnācis jauns viesis ciemos, un, protams, viņš taisa pusdienas, vakariņas, es nezinu, un tas ļoti patīkam no viņas puses. Tā, ja viņš man pēkšņi izdomās skriet pakaļ un man nogalināt, jo man liekas, tā arī varētu būt, man te uzreiz jāizdomā, kur man skriet prom no šejienes, es nezinu. Jo var gaidīt da jebko no tā fuckinā psihopāta. Man tā šķiet. Ok. Tas ļoti labi, ka tur ir tas sarkanais pleķis. Cerams, ka viņš man nepamanīs. Ok, tad kas mums šeit tāds ir? Fuckinie līķi, pilns ar līķiem. Tas šeit vairāk izstāsta pēc kaut kādas kafēnītes. Ideāli, man beidzās baterija. Ok. Tā, mēs ierakstam cik jau ilgi? 14 minūtes, nu jau 15. Sanāk, man liekas, kaut jau 20 minūtes kopā pagāja vai vairāk. Bet es gribu atrast to radio, tāpēc, ka tas ir mans objektīvs, un es gribu šajā sērijā to tā kā paveikt, atrast. Tad jāskaitē, kur es te pietuvināšu, un šeit jūs redzat to te trako dakteri. Nu, viņš izstāsta vairāk pēc kaut kāda trakā ārsta, vai es nezinu, kāds fuckinais miesnieks, cilvēki ēdās, viņam ir fuckinais zāģis rokā, un viņš glauda kaut kādu līķi, viņa rekur, pasties, tā līķi galva atrodas fuckinai mikroviņkrāsnī. What the fuck? Vai viņš tur vienkārši sauļojās, es nezinu, viņš sauļo seju mikroviņkrāsnī, bet nu šitam individam vienkārši darīt nav ko, tāpēc viņš dara šitādas trakas lietas. Es varbūt atļaušos pienākt nedaudz tuvāk, jo... Wow! Shit, vecīt, tu man nobiedēji, fucking trakais idiots. I love him. Ko? Tu fucking... Fucking viņš aprīja veselu sirdi, kas piederēja tam līķim. Ok, tad... Te mēs varam redzēt skatītāji, cik traki ir izsaucis šis individs, ka vienkārši ārprāts. Ak, Dievs, viņš viņu tagad pārzāģēja uz pusēm, bet to, ka viņš vienkārši izrauja viņa sirdi un aprīja, tas bija vienkārši ārprāts. Paga, šito man vajadzēja nofilmēt, fuck! Damn, skatītāji, šito es gan nofēloju. Vajadzēja man to nofilmēt, kā viņš izrauja sirdi un apēra. Bet no šis materiāls būs arī noderīgs, kā viņš zāģēja uz pusēm šito līķi. Labi, man liekas, ka netraucēšu, nelikšu viņam justies, varbūt netraucētam vai neērti, lai viņš te ir kopā viernatnē ar savu mūža mīlestību, kā viņš teica, jo viņam šeit baigā romantika notiek. Es nezinu, vai viņš ir ļauns. Viņš, protams, ir ļauns skatītājiem. Man tāds čujs, ka viņš skries man pakaļ un arī mani mēģinās nogalināt, bet, nu, es to nezinu.
Labi, okei. Labu apetīti. Labu apetīti, vecīt. Labi, iesim tālāk. Iesim tālāk. Pam. Šeit nav gaismas, protams. Es dzirdēju kaut kādu skaņu. Tā skaņa vairāk izklausies pēc kaut kādas skapja. Wow. Hello! Te kāds ir? Mani sauc Pelmenis. Esmu fucking draudzīgs. Es nedarīšu nevienam pāri. Es apsolu. Man liekas, ka te būs atkal tas spoks. Tas ļaunais gars. Unlock the handcuffs to open the door. Man noteikti vajag atslēgu. Šitās garās koridoru telpas man ļoti atgādina tos vecos Oh shit, tas ir tas čalīts? What the fuck? Viņš mani meklē. Tikai nesakiet, ka viņš mani meklē, skatītāji. Oh fuck, viņš noteikti mani meklē. Jēj. Man labāk pieliekties. Oh fuck. Oh fucking hell. Viņš tagad ir, ziniet, viņš ir tas tā kā tas resnais lielais radījums, kurš patrulēja šitās te teritorijas. Un viņš noteikti patrulē to vietu. Re, kur viņš ir? O, Dievs, viņš man neredz laikam. Wow! Redz gan. Viņš man redz gan. Man ir jābeig prom, te ir ciet. Es nezinu, cik viņš ātri skrien, bet man liekas, ka ļoti ātri. Wow. Wow! Tu esi smuks? Jā, forši. Protams, viņš man nogalināja, skatītāji. Vienkārši tāds stulbums, ka man vajag fucking tās atslēgas atrast, lai viņam fucking noņem šitos te roku dzaužus, lai atslēgš tās te durvis. Tāpēc man jālien tur atkal pāri šitam te visam un jāmeklē tās atslēgas. Damn. Tas būs tik izaicinājums, skatītāji. Man liekas, ka jāpagaida to brīdi, kamēr viņš ies uz to te otru telpu. Vecīt, neuztraucies. Es esmu tagad tādā pašā fucking stresā kā tu. Es iedomājieties, ja es būtu viņa vietā. Nu, reāli, jūs būtu fucking kurā šitādā fucking trakonamā jums jādabūja ko ar fucking atslēgu un tur grozās apkārt šitais te fucking indivīds, psihopāts, nenormālais. Fucking zāģi, viņš man meklēja. Es reāli to biju sapratis no viņa pirmā acu skatiena, ka viņš man redzēja. Es viņam biju iepaticies un viņš grib mani sagriezt reāli uz pusēm. Nu, kur viņš tur tik ilgi ņemās? Aha, re, kur viņš ir. Viņš nāk, skatītāji, oh shit, viņš nāk. Viņš teica, ka viņš man var sajust. Vecīt, nopietni. Oh, fuck. Re, kur viņš ir? Oh, viņš iet tur. Oh! Oh, viņš man atkal kārtēreiz trāpīja. Nu, cik jauki. Durvis! Skapis! Oh shit. Viņš man diezgan ļoti sāpīgi ievainoja, skatītāji. Oh my fucking god.
Jā, es dzirdu tavu zāģi. Tas man ļoti biedē īstenībā. Šķiet, viņš pārbauda visus skapīšus tagad. Labi, te ir tikai 2. Tikai lūdzu netaisi šitās. Nu, protams, viņš attaisīja. Ej, fucking... Wow. Wow. Es saprotu, esmu... Nu, nāc šurp. Oh, fucking god. Un kārtējo reizi viņš man nogalināja. Bum. Kur Vaudurvis? Tā, kur man tālāk iet? Kur man fucking tālāk iet? Oh, shit. Oh, tur ir caurums. Oh, fuck. Nopietni. Kur esmu te fucking nokļuvis? Oh, shit. Es neesmu tavs draugs. Tu, man liekas, neesi diezgan draudzīgs. Turies no maniem tālāk. Negribu būt draugs ar tevi. Atrod savu citus draugus, ok? Lai tev veicas. Tā, esmu šeit. Tad esmu aizbēdz no tā fuckinā psihopāta, un rekur, protams, mums ir atslēga. Tak. Oh, shit. Kaut kāds trakais noteikti mani meklē. Ai, damn it. Oh, shit. Kaut kā jātiek prom. Jā, vecīt, don't be scared. Nu, esmu reāli pārbījies. Pat nevar iedomāties, cik ļoti esmu pārbījies. Tā, kas mums šeit tāds ir? Wow! Tu pat šeit atnāc. Tu varbūt fucking liksi man mieru. Es tev ieslēgšu šeit iekšā, ja? Paliec šeit. Oh, fucking crazy skatītāji. Fucking crazy. Tā, kas mums te tāds? O, vēl viena baterija. Paldies. Liels paldies. Tak. Kas mums te vēl tāds? Mums ir jātiek pie tā te. Mums ir jāatslēdz tie roku dzelži un jātiek tur tālāk aiz tiem vārtiem. Bet, nu, re, kur es atradu vismaz dokumentu kārtējo, un es atradu kārtējo bateriju. Tas ir ļoti labi. Centīšos viņus tā baigi netērēt, neizmantot tik daudz ļoti to kameras gaismu. Es šeit laikam esmu bijis, ne? Tā šķiet. Es zinu šito vietu. Es fucking zinu šito vietu, skatītāji. Es fucking zinu. Oh, fuck. Es zinu, skatītāji. Viņš man bija pamanījis. Vecīt, mūc. Wow. Tā, atslēdz. Atslēdz šito vaļā. Un... Oh, fuck. Jā, vecīt. Sūkā vienkārši reāli. Oh, esmu to izdarījis, skatītāji. Fuck yeah, vienkārši. Man ir prieks par sevi. Esmu paveicis vienkārši neiespējamo. Un mēs esam kaut kādā fuckinē, nezinu, šeit pagrabā, es nezinu, tas man ļoti atgādina no oriģinālās spēles kaut ko līdzīgu, bet jā. Kur tas fuckinais radio bļāviens, kad es viņu atradīšu, es viņu vienkārši atšķaidīšu pret sienu. Tā kāds lauž durvis? Vai man izklausījās? Šitās nevar aiztaisīt.
Oh, God. Labi, okei. Wow, shit, vecīt! Nopietni! Fucking nopietni, tu man tomēr atradi. Bļāviens, tu fucking esi izdzimteni. Novāc savu fucking no zāļu no manas sejas. Oh, God. Pak, nopietni? Nē, es negribu cept. Nē, fucking... Oh, shit. Tak, te var iziet ārā. Davai, sit vecīt, sit tos fucking ķieģeļus. Es zinu, ka tev ir sāpīgi, bet sit vienkārši. Oh, God. Tieši tā, es biju tavs, bet tagad vairs neesmu tavs, tāpēc piedod, ka man nācās tevi apbēdināt. Tā kā aizvērst ciet durvis. Oi, fucking, kur tas radio, bļēns, ātrāk viņu atrast un beigt šito sēriju. Bet es zinu, ka es vēl tik drīz viņu neatradīšu. Super skatītāji. Te nav kaut kas tāds noderīgs, interesants, varbūt kāda baterija kārtējā, varbūt pat 2 veselas baterijas. Man šķiet, ka nē. Ja ziniet, negribās kaut ko svarīgu tādu palaist garām, un es skatos, ka man baterija arī iet uz beigā, bet nu man, paldies Dievam, ir vēl, tā kā, ir vēl baterijas, jā. Labi, šeit nekā nav, varam durvis vaļā. Bet, nu, blīn, tas psihopāts man vienkārši nobiedēja, es nebiju viņu gaidījis, ka viņš pēkšņi tā ne no kurienes izleks ārā, ka mani atrada. Es tikko redzēju, ka kāds nokrita. Vecīt. Traks neesi. No kuras stāvta viņš mums nokrita? No ko, augšu tur uzrāpties? Vai arī nevaru? Oi! Man ir jāuzmanās no tās uguns, jo uguns kā nekā mums dara pāri. Piedod, vecīt. I'm sorry. Kas mums tur tālāk? Tur kāds ir? Nē. Man izskatījās, ka tur kāds kustējās, bet... Ok. Ok, tad mēs varam uzrāpties. Labi. Tak. Rāpjamies šeit. Un tas arī varbūt ceru, ka mēs atradīsim kaut kur šeit drīz to radio, kur mums ir ļoti vajadzīgs. Radio, radio gaga, radio gugu. Shit. Tas man ļoti atgādina tos vecos laikus, kad spēlē oriģinālo Outlast. Tas bija vienkārši ārprāts. Nu nesakiet, ka tas ir tas spoks. Nopietni, kur viņš ir? Labi, izstāst, ka viņš man nebija pamanījis. Viņš gribēja, lai es domāju, ka es viņu nepamanu, bet... Ok, tur mēs nevaram iet. Alright. Alright, tak. Laikam tas čalītis, kurš bija nokritis tur lejā, viņš šeit visu laiku bija čilojis. Normāli, ne? Viņš laikam bija tāds piecēlies, pamodies, pagājis bišķiņ šeit uz priekšu un nokrita. Un tā katru dienu, kad viņš pamožas. Es iedomājos, cik tas var būt sāpīgi un diezgan tā nevisai. Wow, vecī, tev nu gan baigais skill. Tev nesāpēja kājas, kad tu nokriti. Es redzu tur bateriju. Baterijkā. Nu jā, savu rokas nevarētu izstiept tik garu, lai viņi sasniegtu. Labi, jāslēdz tā kamera iekšā. Cik forši, ka te ir gaisma. Tā, dzirdu kaut kādas skaņas, tāks nomainīšu laicīgi bateriju. Nu, tā kāds nebūs jumpscares. Nebūs kaut kāds individs, kas te pēkšņi iznāks ārā no kurienes un skries man pakaļ. Kur ir tā baterija? Rācija. Nezinu. Varbūt man pat arī noderētu rācija. Ziniet, kā es varētu sazināties ar kādu apsargu, bet, mēs, protams, zinām visi, ka... Mēs zinām, ka visi apsargi šeit ir gan jau ka miruši. Jā. Miruši. Neviens dzīvs nav.
Tas, man liekas, izklausījās pēc zāģa. Kā jums šķiet, skatītāji? Nu, es ceru, ka nē. Ja tas būs viņš, tad tas nebūs diezgan jauki. Tomēr kāds ir dzīvs. Prieks to zināt, kamēr es te, jau esmu piedzīvojis pirmos sitienus. Fucking action and stuff. Esmu kaut kādā fuckinējā bibliotēkā, nezinu. Mans vecais draugs, sen neredzētais. Ak, Dievs. Tagad jādomā, kur man tad tikt. Fuck, mūc, vecīt, mūc. Vienkārši mūc prom. Es īstenībā izdomāju, ka es nākamajā sērijā, tā kā nākamajā video turpināšu meklēt to te, kur atrodas tas tā saucamais Shortwave radio, kurš atrodas kaut kur cietumā. Jo vienkārši te visu laiku tupi skraidīšu, un tas aizņems diezgan ilgu laiku, un, protams, man te arī medī viens trakais maniaks slepkava. Un, jā, tik un tā, šis tā epizode sanāca diezgan gara, un es biju ilgi spēlējis, un, jā, tas bija diezgan intens. Tas bija tiešām intens, skatītāji. Labi, paldies, ka skatījāties. Ja jums iepatikās šis video, uzspiežat podziņu like. Ja jums ir kaut kas sakāms, jūs varat droši ierakstīt komentāros, un cerams, ka jums tiešām patika epizode, un tad jau līdz nākamajai turpmākajai Outlast sērijai komentē Spellmans. Peace out!